Kā jūs jau pēc tam vēl sapratāt, šodien mēs es esmu pie vizāžista. Nosauc savu vārdu. Niko. Niko. Nē, tā kā man Karlīna un Gustavs jau ir likuši make-up, pienācis viņa kārta. Ir pienākusi viņa kārta. Un viņš ienāca dzīvoklī un teica, ka pirmais ot jāliek kaut kas uz burter vai kā. Es nezinu nevienu no lietām, kas saucās uz R vai kā burta latviski. Nu, basically, es zinu tikai, kas ir izgaismotājs, es zinu, kas ir BB krīms. Jā. Es zinu, kas ir liners, es zinu, kas ir lūzīmos. Starp citu, tā kā Karlīna Gustavs zīmē liner, man melnu. Nē, uzlikts make-ups ir. Jā, viņam bišķi viņa apdaga seja, bet nu, neko. Es domāju, tu varu sākt rakšķēties viss, kas te ir priekšā. Ja viņam ir telefonu, šito visu var izmantot un es tikko saslapinu. Ah, vienīgā, ko es izdarīju viņa piekšā, ir saslapināju Beauty Blender. Šis ir pirmais jāliek. Es nezinu. Es esmu salikusi arī lietas, ko es nelietoju. Ok, nu tu esi izvēlējies, ar ko sākt? Kāpēc tu visu rakstīt citā valodā? Nu, citā valodā. Krēma, tā kā, domāju, kā krēms? Nu, nē. Jo krēmas uzliku, nu tā kā pamatā krēmas. Ā, tam tikai tagad jākrāso tevi? Jā. Ko jūs reiretējat, ko? Nu, bet tas jau, nu kā, es jau neskaitās par jums. Lā, prāt, es neko nesaprotu. Tev reālo sliktākā Gustavi. Kaut kas bija tam acīm, tā? Bija šī tā uzlika. Labi, liksim šī. Tī, uzlika galvenais. Nezinu, ko mēs dar. Ko šeit izdara, kad zem acīm uzliek? Aizkļaus to zilos viņšus, nezināju. Šajā tēmā tad tā. Es tāds briesmīgi diezgan. Es man liekas, ka nepareizajā skolā mācījos. Nekā stāsts vizāģist. Oh my god. Būtu māls pasmērēt zemāci. Hammer potion. Ašķis jāzliek pirms lietā ir shadow. Nebūs, jā. Viss ir kaut kā ādas krāsē. Tu esi dzīvi, šis labs ir naked, darks. Coverage. Galiet. Concealers, concealers. O, šitos es dzirdu. Ā, to tev teica, ka jāliek pirmo. Nē, nevar būt. Tas būtu dīvaini. Concealer. Kurš concealer liek pirmo? Kur viņi spārliek? Kur viņi spārliek? Tu domāji, ka būtu raktītas paciņas, ko jāliek, viņš ir... Es zinu, kā liek izgaismotāji. Nu, zinu, kā liek... Tas jau viens nav. Ok. Kur ir atcēnes? Šitās? Nē, viss šitās atcēnes. O, šitās arī šitās ir dārgākās. Es gribu, lai tu būtu Anks un Munu. Tu redz, vai es arī smēršos tad? Tu uztaisīši par Cruella. Nu, dalmācieši ir. Man jau šeit acis būs balta un otrs melna. Man sajūt, ka tu krāso un acis tā kā no melnā gula, bet viņa... Jā! Visi... What? Paldies, ka pateici! Oh my god! Es iet uz bāli tagad. Es tev varu ašķliņu braukt ārā ar mašīnu. Jā. Bija stācijas, kā tu viņas laikā krāsu. Tu neuzticies profesionālam, kas ir? Zin, ko dar, lai nebūtu stācijas? Liek roku.
no sākuma uzliek bāzi, un tad katru reizi paņemot krāsu, vēl nobirdi notiņu, tad nu nusipa to. Ko tas tāds visi liekas, ko es daru? Nē. Atur atsmas, nesties kamerā. Šķiet, tu jau tā tā jau jābūt. Ļoti labi, tā tam jābūt, nu lai tu tam visi ir sapies. Es tev noēnoju drēbes. Viņam liner maukti. Uzvec sartazīmes. To jāzīmē visu, tev viss ir make-ups jāuzliek. Ko tas tāds? Mika. Ir ok, ir vēl ok, es reāli esmu baigi trāpījis. To es izskatu. Viņi vispār velkam ar šo te kantīti, vai ne? Lai kaga. Tagad pamēģinu notarē uz ceisīt. Sanāca! Jā? Jā, jā, jā. Oļņu tu. Pīdesmit reizes. Es vienkārši neredzu to, tu man tagad. Nebūs tik traki, kā tām meitenēm zielas. Pagaidu bišķi tuviem. Bītās? Varētu. Tas ilgi būtu. Rītās piedirties. Man liekas, tev trakāk mirdzu uztaisīšu. Tas... Kad tik augsts, lai uzacīm nelēk ācēdz. Lai liek, ka... Tur prasās vēl, ka tur ir tikai ēnas. Un atstāpē? Atstāpēns. Pagam, cieties, cieties. Sraikta. Jūs ir, tu būtu vienkārši noskrējis stipru skrējienu. Kas tu būtu? Tas uzzīmēja dubļiem laineri. Neskaties, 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 un es ka bišķīt tu. Oh my god. Neredzu. Laikam ir. Otru pusi. Kurš? Kurš nav? Au, bet tā nevar uzkāsot. Tu stais pareizi. Viņa bija liels, cik atveru. O, kaut kas... Nē. Šis tad nav īsti tā, ko tu neko vienkārši. Tā ir tā kids friendly. Jā. Man patīk tam teikti. Tev kakas ir balts. Seici tā krāsā. Drīz es tikai Beatlen vilkšu šo make-upu.
fantastiku. Pati, kurā veidā tu liki blašu? Kas ir blašs? Šitais? Bet viņš redzēja šito, ne? Tikai emoji. Es man jau sāpāt. Tikai emoji, jūs. Būs no zvaigžu kariem arī bišķi. Galiņu sakrātojot. Tā ir nevar būt, pagaid. Labi, improvizēs, es šito nemācīju. Paga? Vita ir laikam pārbi šeit. Mēs to jūtam, ne? Ritām taisiem. Tā šķi būt rādušanā. A kā? Nu, nekā. Tā gribas muki. Vem? Ko tu man tur asariņu zīmēji? Ko es uzmēju? Izgaismotājs tā kā jāuzliek. Baigi, ka tu ņem tieši tā kā, ka tu zini, ka tur ir izgaismotājs. Bet tur ir? Šitien? Jā. Jā, tu redzēji jau? Nē, es zinu, ka es tas. Jā, ok. Izgaismotājs. Kas ir bedrīs augotiņi arī? Tas ir man, bet nespīd. Kāpēc nekas nestrādā šodien? Oh my god! Kas ir? Izlasi. Tas ir... Pūs! Jā. Kur ir izgaisa? Es zinu, kā viņš izskatās, tas ir tāds. Mums vajag līdzsvaru. Viņš pēc tad atrada, kur ir izgaismotājs. Šitā ir labi. Speed, jā. Liner vajag. Atkal liner. Fucking dzimumzī. Gatavs. Viss gatavs? Jā. Kā teici, šis ir make-ups priekš sabiesīgi pasākumi bez temata. Un dzimšanas dienas. Bez temata un dzimšanas dienas? Jā. Ko? Sabiesīgs pasākums bez temata un dzimšanas dienas. Bez es laikam pievilkšu. Kas tas ir? Pagriez sāns, tur švis tā burvīja. Pasties kā vīnās. Tikai tas neika vītnes. Nē, nu šitien īsmā smuki izskatās, ja būtu sakarīgi. Jau, bet tev liners diezgan labi, tikai pusi centimetru no pašas acis. Jā. Nu, ēnas vienkārši what the fuck. Neskaties. Nekrāsā tik augt, vai ne? Viņš tikai atstājā. Nu, zini kā, ja uzkrāsā, tad visam tā kā iztušē ar to otiņu, tā lai viņa pāriet pārēj, tad ir. Donālo lika pēc uzlika ēnas. Kaut ko vajag uzlikt.
viņš izmirsa. Bet tas bija pirmais, ko paņēma, tikai tu uzliks ar acīm tikai. A, kas ir šitais? Ņemšat liņu braukšu mašīnu, lai, nu, pretējie vadītāji bijis tās, kas brauc pretī. Nu, tu gribi kaut ko pateikt, kā tev gāja? Es domāju, ka tas būs daudz vienkāršāk, jo pārsvarāt visu. Nes pārsvarāt, bet parasti tu kapu visu iedomājies, kā kaut kas, kā piemēram, kapu ūdars izstās, kā izgaismotājs izskatās, un tev kaut kā, it kā tas viss ir nosēdies, bet tagad paņem to visu kaudzi, kas? Tad nevar saprast, kas ir kas? Jo, es zinu tikai, kā izstās izgaismotāja otiņa, bet pārējās viss ir vienkārši... Viss daudz jau. Ok, labi. Pārējās viss ir šausmīgi daudz, ar ko, nu, it kā basically ir skaidrs tas, ka jāsāk būvēt no pamatiem, kā jau visas lietas. Jāuzliek jā kaut kāds krēms, bet es nezināju, kurš tāpēc es maudzu otrēs olī. Viss sajuka. Tu esi karotās ievēr. Man ir dzimu zīme. Tā ir jāpiešīt spāņu tādu. Tāpēc var iedzīt kādu balītu teoretiski. Jā, jā. Tā kā viņi pastāst, ārē, Lil Wayne var aiziet. Wow. Nu kā tu sev vārtā, cik tu sev dotu? Es nezinu, turpat atzīmnes. Es izbojāju materiālu. Nē, tas ir labs. Man jau kādzēja vēl kaku paņemt, lai nav tā, ka ir tikai kaut kas un ir... Tagad balts. Spīd cauri. Nē, es teikšu, tev labi sanāca liners, izņemot, nu labi, no šīs daļas tas ir māksla jau atsevišķi. Lūpu krāsa, nu uzvedis ir okei. Man liekas, ka ir okei. Nu, tā! Cerams, ka jums patika šis video. Rakstiet komentāros, kā izdevās Niklām un kuram no visiem trīs bija labākais make-ups. Pēc jūsu domām. Un tiekamies jau nākamajā video. Jā. Bye!